Čau, mani mīļie kino draugi, lai mēs paskatāmies uz šīs vasaras jauno šausmīti Annabelle 3. Jeb angliski nosaukums ir Annabelle Comes Home. Ja jūs esat lieli kino mīļi, droši vien, ka esat redzējuši pirmās divas Annabelle filmiņas, ja neesat redzējuši, iesaku noskatīties. Viena ir tā vidējas kvalitātes, otra jau ir labas kvalitātes. Šī filmiņa, kādas kvalitātes, to mēs uzzināsim recenzijas beigās. Vēl interesanti ir uzzināt, ka šajā visā filmu sērijā, visā šajā pasaulē, šausmīšu Annabelles pasaulē, nav tikai šīs divas filmiņas, kas iznākušas iepriekš, bet ir arī citas filmas, kas ir ļoti cieši saistītas ar šo stāstu, un viņas saucās angliski The Conjuring, un ir aptuveni 7 filmas visā šajā spin-offā milzīgajā, tā ir vesela pasaulē. Tātad, ja jums patiks šī filma vai jau zinat šo stāstu, droši varat meklēt, ir citas filmiņas, starp citu The Conjuring filmas, nu, vidēji ir augstas kvalitātes, viņām kritu ir iedevuši diezgan augstus punktus, ir pat labāk par šo filmiņu, protams, tā kā nenožēlosiet, ja skatīsieties, ja vien jums interesē, protams, šī tēma. Un, jā, interesanti ir tas, ka mēs šajā filmiņā, kā šo Warren ģimeni, arī redzam šo aktrisi Vera Farmiga un Patriks Wilsons, ja. Vēl vairāk, varbūt, jūs var uzreiz interesēt skatīties šo filmiņu, ir tādēļ, ka viņa tādā ļoti vispārīgā, protams, manierē ir balstīta uz reāliem notikumiem. Protams, tieši tas, kas ir noticis filmiņā, es domāju, ka nav noticis, būt īstenībā, taču tā varētu notikt. Tā varētu būt bijis, starp citu, katrā ziņā ļoti daudz lietas, kas un ko mēs redzam filmiņā, tad ir patiesas. Varbūt satriezīšos bišķiņ, ja nepārkāpšu minūšu skaitu, un tad recenzijas beigās tad par nedaudz par aizkulisšu stāstu. Šis films režisārs ir Gerijs Dobermans, un kas man uzreiz krīt acīs parasti, ir tas, ka šī ir viņa pirmā filma režisora lomā. Tas ir ļoti, nu tā, priekšumās, kas arī gribētu kādreiz būt režisors netipiski, ja? Jo liekas augsts līmeņa studijas filma ar tādu lielu finansējumu un pirmās reizes režisors. Bet, protams, ka apakšā aizstā ir daudz gadu karumā veidot kontakti. Un, proti, Gerijs Dobermans, protams, ir ļoti, ļoti pazīstams kā šausmu filmu scenārija autors. Un, proti, viņš ir bijis scenārija autors arī iepriekšējām divām Annabelles filmiņām un arī vietnē citu šausmīšu, piemēram, šausmīte, par ko scenāriju, adaptēto scenāriju, viņš, piemēram, ir kļuvis slavens, ir šī Stīvena Spilberga romāna ekranizācija IT, 2 gadus atpakaļ. Bet no nesenā filmām, liekas, arī bija iznākus Latvijā, tā Lina, nu, šī tātad klostera māsa, tāda ļaunā klostera māsa, diezgan īsa, bet diezgan jauka, to tā nevar teikt par šausmītēm, bet, nu, skatām, teiksim tā, lūkam, tā. Bet man uzreiz jāsaka, ka scenārija autors šajā filmiņā nav tādā tikai šis Gerijs Dobermans, bet tur ir darbojies arī James Vance. Kāpēc es gribu pieminēt, ka, jo parasti es vienmēr mīnu tos visus filmu scenāriju autors, citām filmām mīnu pat 8. Es mīnu tādēļ, ka James Vance ir ļoti, ļoti slavena personība, viņš ir jauns puisis, ļoti, ļoti slavena personība šos filmu žanrā, viņš ir arī pats izdomājis tātad personīgi jaunus tēlus šausmīgu filmās, tā kā, nu, James Vance ir persona, kurai ir vērts sekot līdzi. Labi, kas tad notiek šajā filmiņā? Ir tāda lēle, ko mēs arī redzam uz visiem tātad plakātiem, reklāmas plakātiem par šo filmu, tātad šī lēle Annabelle. Un šajā lēlē tad ir iemājojis kaut kāds nešķīgs spēks, kaut kāds dēmons, un tad kāds demonologu pāris, Eds un Lorena Warreni, viņi tātad dodas pie šiem cilvēkiem, kuri netiek galā ar šo lēli, viņu tā kā paņem un viņu nogādā, protams, ne bez problēmām, tātad savā mājā. Tas ir vienkārši, ko es nespēju saprast, kas nav vienmanā galvā. Jo šiem vareniem tātad viņu pašu mājā ir tātad viena istaba, kurā viņi liek visu šīs
mantas lietas, kurās, kā saka, ir iemājojis kāds nelabs, nu, labs, es domāju, reti, bet kāds nelabs spēks. Viņi šo istabu sauc arī par muzeju. Un uz šīs istabas durvīm tad ir vairāk brīdinājumu uzraksti, tur neiet, nekādā ziņā nevērt vaļā un tā tālāk. Un viņi tātad šajā istabā, šajā muzejā ir atveduši tādu stikla kubu, tātad noslēgtu tādu stikla tādu kubu, jā, kurā tātad ieliek šo lēli, ir priesteris klāt, kurš vec svētos ūdeņus, skaita lūkšanu, un šo lēli ieslēdz tātad ar atslēgu, jo ir uzskatīts, ka viņa ir īpaši ļauna. Nu, lūk, bet tad pienāk tā diena, ka tad ar šim varenu pārim ir jādod sarbūt mājas, viņi nebūs mājās arī pa nakti, un viņiem, tā kā viņiem ir neliela tātad pirms pusaugu vecuma meita, Judy, viņi tātad piezvan sarunā šo babysitter auklīti Mariju Ellenu, kas ir aktrise Madisona Isemana, tātad lai viņa paliek ar viņu varenu meitu, tātad šo nakti, un kas ir interesanti, arī nakmajā dienā, es tā saprotu, šai mazajai metinītei ir dzimšana. Dienā. Nu, lūk, tajā dienā, kad Marijai Elenai tātad ir jāstrādā par auklīti varenu mājā, viņa satiek un to pastāsta savai skolas draudzinei, jo viņas mācās, saprot, pēdējā skolas klasē, savai draudzinei Danielai, kas ir aktrise Katie Sharif. Un uzreiz mēs redzam, ka šī Daniela tātad parāda tādu neveselīgu interesi par Marijas Elenas darbu šajā tā kā demonologu mājā. Un arī Daniela ar tādu ļoti dīvainu tādu interesi cenšas iekļūt šajā varenu mājā kopā ar Mariju Elenu un arī Beze. Un viņa tā kā vienkārši aiztiek visu, ko vien var. Un tas mums reiz jāsaka, man likās ļoti necisami, jo tā pieaugusi no skata inteliģenta un gudra meitene, ja, kur atnāk svešā mājā, kurā viņa pirmo reizi un viņu visu aiztiek, tur mēģina slēdz iekšā. Labi. Bet mēs saprotam, ka šai Danielai ir kāds diezgan steidzams, diezgan slepens iemesls, kādēļ viņa vēlas iekļūt tieši šajā muzejā, šajā istabā, kur tātad glabājas visu šīs briesmīgās, kā teikt, lietas. Un ticiet man vai nē, bet, protams, lai tā būtu šausmīte, šī Daniela arī ieiet šajā istabā. Un tas, protams, izraisa haosu visā mājā, jo šie nelabie tātad spēki, gari tiek pamodināti un vēls, nezinu, novākti visus tos dzīvos, kas nu šajā mājā un viņas tūmā atrodas. Nelietoju spoilers, vairs neko neteikšu. Man jāsaka, ka es gaidīju kaut ko sliktāku, jo pēdējā laikā tomēr šausmītes nav labā līmenī, ļoti reta, kur ir tāds skatāms šausmīte, bet šo man patīk skatīties, bija interesanti, teiksim tā, bija ļoti dinamiska. Viņa, noteikti, ir augstākas kvalitātes nekā, piemēram, La Llorona vai tā filma, ko es teicu, The Nun. Viņa ir labāks kvalitātes arī kā Child's Play, bērnu spēlītes, kas nu pat ir iznākusi. Vienīgai no tādām jaunākajām šausmītēm es viņu var nolikt višķiņi zemākā līmenī, kā tātad, zvēru kapiņu pēc semātarī. Tas bija višķiņi labākā līmenī. Man jāsaka, ka filmā man ārkārtīgi kaitinājums, mēs jau pieminējam šī Danielas tātad tēls, viņas tāds neticamā rīcība, ko es nespēju personīgi pieslēgties un viņai noticēt, kas man tātad visu filmu traucēja. Pirmkārt, nebija nostrādāts, manuprāt, scenārijā, kā šī Daniela iekļūs šajā mājā, un tas ir parādīts kaut kā tik ārkārtīgi, kaut kā vienkārši, kaut kā tik tā neticam, ka... Nu, es nezinu, es vienkārši nespēju, kā teikt, savienoties ar šo stāstu un visu šo filmu man tas ļoti traucēja. Un vēl, protams, ir tas, ko es jau teicu, ka viņai, es nevaru lietot citu vārdu, kā vienkārši stulba rīcība, visu aiztiekot, visu tur kabatā liekot un skatoties un atverot svešā mājā, man tas liekas vienkārši neticami. Es uzskatu, ka scenārija autoriem vajadzēja daudz vairāk piestrādāt pie tēla ticamības, uzvedības ticamības. Piemēram, ka tā varētu būt, ka tā mazā meitenīte viņai izrāda māju, aicina tur kaut ko, bet nevis tas, ka viņa tur pati, teiksim, aktīvi darbojās. Ja? Nu, kā
Vēl kas man šajā filmā īpaši patika, ir aktrises Madisonas Izmanas tēlojums. Jo ļoti bieži viņas tēlojums bija šausmīgi naivs, 30 zobus maigs. Vispār brīžos, kad uz viņu neviens neskatās, tas nav vajadzīgs. Man šādas lietas vienmēr tracina. Savukārt man ļoti patika mazās meitenītes, kuru sauc Makena Grace tēlojums. Starp citu, mēs viņu esam redzējuši tik tādā labā filmiņā, kuru saucās The Gifted, kur iznāk pāris gadus atpakaļ, iesaku noskatīties labu filmiņu. Nu, lūk, citādi, es šajā filmiņā pat varētu dot šausmu filmu žanrā 7 punktus, kas nav maz. Šī filmiņa ir ļoti skatāma, ļoti interesanta. Protams, jāņem vērā to, ko es teicu. Aha. Tā, nu, esmu jau pār 10 minūtēm, bet, jā, man atļausies pastāstīšu pāris vārdos vismaz kaut ko īsumā par to, tātad, kas ir aizklausējis šai filmai. Patiešām pasaulē tad eksistēja šī varena māja, viņa eksistē joprojām, bet paši vareni, šī Eds un Lorēna, diemžēl ir miruši, un Lorēna nomira tieši šajā gadā, aprīlī, diemžēl. Bet pasaulē patiešām pastāv šī māja, šī viņa kolekcija, šī izstava, tas man likās ļoti interesanti, un vareni savā dzīvē tātad ļoti aktīvi palīdzēja vispār cilvēkiem, kas viņus uzmeklēja, un arī paši viņi izmeklēja vairākas lietas, tad, kas ir saistīts tātad ar šiem gariem, ar kaut kādiem nolādējumiem, ar iemiesošanos, ar egzorcismu, ja? Un viņi sāka savu darbību, saprot, 60. 70. Gados un turpināja tātad līdz pat kamēr dzīvoja, kamēr to spēja. Kaut gan uzreiz jāsaka, ka ļoti daudz kritiķi apgalvo, ka viss tas ir bijis pats izdomājums, ka daudzas viņa ļoti slavenās lietas, ko viņi risināja, pa kuriem viņi nokļauja tātad avīzēs, pa kuriem sarakstīts daudzas grāmatas, ir uzņemtas arī atsevišķas filmiņas, ja? Ka tas viss tomēr nav bijis patiesība un tādā žurnālistikas piemēram izmeklēšanā, ka tomēr atklājies, ka šie visi liecinieki nespēja pastāstīt, ka tieši tā tas bija, tad, nu, ka tas ir vairāk mazāk izdomāts, bet es, protams, to nevaru apgalvot, es tur nebiju un pasaulē vispār pastāv tādā noliekšanā attiecībā pret to, ko var pierādīt ar zinātniskiem mēra instrumentiem. Līdz ar to es tur nebiju, es šos simtklējums neesmu redzējusi, man būtu interesanti ticēt, ka tomēr kaut kāda patiesība tajā ir. Bet, nu, ja jūs esi interesē, noteikti paskatieties, Google ir pilna ar informāciju par Warrenu lietām, tur ir vairākas ļoti slavenas tādām un populāras vai pasaulē zināmas kult lietas, ko viņi tad ir visinājuši. Vēl interesanta lietiņa ir, ka tiešām šajā Warrenu muzejā, kas, starp citu, saucās Warren's Occult Museum, un kas atrodas Monroe, Connecticut štatā, tātad Amerikas Savienotajās valstīs. Lūk, šajā muzejā, šajā izstāvā tiešām atrodas lēle Annabelle. Un viņi patiešām ir ieslēgta īpašā veidā ar atslēgu, aiz atslēgas, un uz šī stikla ir brīdinājuma zīmes. Tas ir ļoti interesanti, ja? Vienīgais ir tas, ka īstajā dzīvē viņi ir savādāk lēli, viņi neskatās tā, kā attēlot filmā. Tad vēl interesanti, ka šis vilkacis, tātad, kas parādās ārā, vismaz šīs filmas laikā, viņš parādās ārā, viņš uzbrūk šim ļoti simpātiskajam puisim, kas ar citu ir pilnīgi bezjēgā, bet nu labi. Šis vilkacis arī ir bijis viena izmeklējuma pamatā, ko tātad šie vareni ir veikuši. Tā ir viena no viņu slavenākajiem, viena no viņu lietām. Kas, protams, arī kā daudz citas lietas tur saka, ka ir bez pierādījumiem. Bet, nu, katrā ziņā atgādina, ka Google varat atrast ļoti daudz informācijas par šiem vareniem, arī nopirkt kaut kādas grāmatas par viņu izmeklējumiem. Nu, lūk, es tātad ceru, ka jums būs ļoti jauks vakars, rīts, pusdienlaiks un tā tālāk. Ar šo vai citu filmiņu mēs redzēsim visam drīz, pierakstīties ar manam kanālam. Ja jums patīk, tad ir stils, varbūt, kā es redzēju filmus. Mēs redzēsimies droši vien, es ceru, visam drīz ar ceru labu filmiņu. Čau!